Labvakar! Šo izlūžu raidījumu sākšu ar stāstu par 100 gadus loterijā laimētiem 10 000 eiro. Pievērtīgā laimes tad tikusi 27-gadīga pavāre no Jēkabpils. Laimīgā biļete iegādāta, izmantojot plastmasas taras depozīta līdzekļus, kurus iespējams bija apmainīt pret naudu, bet nolēmuši piemaksāt un izmēģināt veiksmi 100 gadus loterijā. Jau zem pirmā atklātā simbola slēpušies 10 000 eiro. Laimes nolemts tērēt mazas dārza mājiņas uzbūvēšanai, par kuru ģimene jau esot sapņojusi iepriekš, un tagad beidzot to varēšot realizēt. Apsveicam! Ir trešdienas vakars, un tas nozīmē, ka tūdaļ pat mēs uzzināsim papildspēles Vikingloto auto rezultātus. Uz šīs nedēļas izlozi bija reģistrētas 2022 Vikingloto biļetes. Šodien no tām tika izlozētas trīs. Pirmo divu kvīšu īpašnieki Ivars Čeksters Šauriņš un Normunds Kantāns. Katrs lēmē 1000 eiro, bet Aleksandrs Bikovs ir kļuvis par 6. No 10 pretendentiem uz jauno automašīnu. Jau stāstījām, ka šopavasar Eurojackpot atzīmē 10. Gada dienu ar patīkamām pārmaiņām. Turpmāk izlozes notiks divas reizes nedēļā, otrdienās un piektdienās, un maksimālā laimesta uzkrājuma prognoze var sasniegt 120 miljonus eiro. Bet tagad paraudzīsimies, kādi notikumi norisinājās 29. Marta Eurojackpot izlozē, kurā varēja laimēt 16 miljonus eiro. Šajā izlozē tika izlozēti šādi skaitļi – 10, 15, 18, 24, 39 un papildu skaitļi – 2 un 11. 5 skaitļus un 2 papildu skaitļus nav uzminējis neviens spēlētājs, un šeit arī pārējās laimestu grupas un laimesti. Uzkrājuma prognoze 1. Aprīļa izlozē ir 22 miljoni eiro. Tikai Latvijas iedzīvotājiem tiek piedāvāta jauna papildspēle Eurojackpot auto, kuras pirmos rezultātus uzzināsim jau šīs sestdienas Latvijas loto izložu raidījumā. Sestdien izlozēsim arī otro no 10 sporta loterijas elektroauto finālistiem, kā arī divus 500 eiro laimētājus. Bet nu sākam ar šī vakara studijas izlozēm un kā pirmos noskaidrosim Jokers ciparus. Ja sakratīs visi seši tieši tādā secībā, kā tos tūlīt izlozēsim, varēsiet laimēt Jokers lielāko laimestu 150 000 eiro. Ja jums ir uz šī vakara izloze iegādāta Lasloto 5 no 35 izlozes kvīts, svarīgi iegaumēt Jokers pēdējo 6. Ciparu, jo tas būs arī šī vakara papildu skaitlis. Sākam! Jokers pirmais cipars 2, otrais 6, trešais 4, 4. 9, 5. 0 un 6. Kas ir arī papildu skaitlis – 7. Papildu spēlē Jokers 7 laimējuši kupona numura cipari – 2, 6, 4, 9, 0, 7. Un nu ņemam rokās savas uz šī vakara izloze reģistrētās Latloto 5 no 35 izlozes biļetes. Tūlīt izlozēsim 5 bumbiņas, un jau uz tām būs tieši tādi paši skaitļi, kādus būsiet atzīmējuši, pretendēsiet uz vairāk nekā 44 000 eiro vērto Latloto uzkrājumu. Ja sakritīs arī papildu skaitlis, tad varat laimēt šī vakara lielo laimestu, kas ir 144 817 eiro. Aiziet! Lafoto 5 no 35 izlozes pirmais skaitlis 9, otrais izlozētais 5, trešais skaitlis 26, ceturtais izlozētais 18 un piektais skaitlis 12. Šīs dienas Lafoto 5 no 35 izlozē laimējuši šādi skaitļi – 5, 9, 12, 18, 26 un papildu skaitlis 7. Turpinām ar Jokers 7 izlozi. Tūlīt noskaidrosim veiksmīgo 7 ciparu kombināciju, kura dot iespēju laimēt Jokers 7 lielāko laimestu 750 000 eiro, lai izdodas. Jokers 7 pirmais cipars 0, otrais 7, trešais 5,
4. 0, 5. 3, 6. 1 un 7. 3. Papildspēlē Džokers 7 laimējuši kupona numura cipari 0, 7, 5, 0, 3, 1, 3. Laiks uzzināt, kā šovakar veicies izložu dalībniekiem. Jūsu uzmanībā izlozes rezultāti. Un Lahuto lielais laimests nākamajai izlozei. Kā jau katru trešdienu, arī šovakar paziņosim bagāts papildspēles rezultātus. Šonadēļ tika reģistrētas 11265 nelaimējušas bagāts biļetes un lūk arī laimētāji. 500 eiro laimē Artūrs Pavlovskis, Lilita Markelova, 1000 eiro laimē Linda Rževska, Aija Zemdaga, Sandra Popescu Gramberga un Nadežda Turne. Apsveicam! Un šo izložu vakaru noslēgsim ar Vikingloto izlozi. Ja savās izložu kvītīs būsiet atzīmējuši tieši tos sešus skaitļus un Vikinga skaitli, kurus tūlīt izlozēsim, pretendēsiet uz 3 miljonu eiro vērto uzkrājumu prognozi. Vērtīgi laimesti jūs gaida arī citās laimestu grupās. Lai izdodas! Vikingloto izlozē tika izlozēti šādi skaitļi. 1. Skaitlis 9. 2. Skaitlis 4. 3. Skaitlis 38 4. Skaitlis 21 5. Skaitlis 31 un 6. Skaitlis 15 Viking skaitlis šovakar ir 5. Vikingloto izlozēti šādi skaitļi 4, 9, 15, 21, 31, 38 un Viking skaitlis 5. Uz tikšanos nākamajā izlozē!